Apskatot SKDS maijā mērītos politisko partiju reitingus, tabulā, kurā modelēts iespējamais saimas vēlēšanu iznākums, redzams, ka 5% barjeru pārsniegušas vai tuvutai ir kopā 10 partijas vai apvienības. Tradicionālā reitingu līdera Saskaņa kopš marta vairs nav sarakstā augšgalā. Pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā partijas reitingi strauji nokrita. Tagad tie nedaudz sāk atgūties, taču ir vēl tālu no iepriekšējā līmeņa. Saskaņa pēc kara sākuma pauda nosodījumu Krievijas agresijai, iespējams tā zaudējot daļu atbalstītāju. Tomēr partijas vadītājs Jānis Urbanovičs apgalvo, ka par to nepārdzīvojot. Šodien ir iestājies periods tāds pēc 24. februāra, kad ir viennozīmīga izvēle. Vai tu esi ar Latviju vai nē? Vai tu esi bezalternatīvi ar Latviju un tā ir tava dzimtene, kuru tu gribi celt un aizstāvēt? Vai arī tev ir kādas citas alternatīvas? Tāds ir jautājums. Mēs izdarījām 24. Februāra rītā savu izvēli. Tie, kas palika, tā ir lielākā daļa Saskaņas no aktīva, no partijas, un tie atbalstītāji, kas joprojām turās pie Saskaņas, ir tie, kas izdarījuši šo izvēli. Visas citas izvēles arī droši vien sabiedrībā ir, un kāds šīs izvēles arī eksploatē. Urbanovičs uzskata, ka kādi bagāti nelabvēļi apmaksājot Saskaņas nomalnošanas kampaņas, jo viņam esot pietiekami daudz informācijas, lai izdarītu šādus secinājumus. Taču ne uzvārdus, ne summas viņš nesaukšot. Viņš piekrīt, ka uz nelatviešu balsīm pretendē gan Latvijas Krievu Savienība, gan bijušā Rīgas domnieka un kadreizajā saskaņieša Aleksija Rosļakova vadītā partijas stabilitātei. Abas šīs partijas pārēķinātajos SKDS reitingos maijā atrodas cieši blakus. Nedaudz zem 5% barjeras. Urbanovičs ieskatā uz krievvalodīgajiem vēlētājiem cer arī Aināra Šlesera vadītā Latvija pirmajā vietā un arī partija progresīvie. Saskaņas reitingu kritums gan nav devis kādus būtiskus ieguvumus tās senējai sāncencei, Latvijas Krievu Savienībai. Atsevišķi tās biedru retorika par karu Ukrainā vismaz balansē uz agresoru attaisnošanas robežas. Piemēram, Daugavpils vicemēra Aleksēja Vasiļeva ieraksts par Bučas slaktiņu, kurā vietējais portāls Čaika saskaitīja 4 manipulatīvus un vienu melīgu apgalvojumu. Они уроды, потому что они гадины, потому что они фашисты, потому что я их ненавижу. Savukārt neilgi pēc nu jau bijušās Rīgas skolotājas Viktorijas Kaškarovas aizturēšanas 10. Maijā uzvaras parkā par pretošanos policijai, Facebook kampaņu viņas atbalstam uzsāka Latvijas Krievu Savienības valdes loceklis Jelgavas domnieks Andrejs Pagors. Jo pirms tam partija bija izpelnījusies īpašu valsts drošības dienestu uzmanību. Drošības iestāde izteica Latvijas Krievu Savienībai brīdinājumu par partijas un tās biedru aktivitātēm, kas vērstas uz Krievijas īstenotās ārpolitikas un starptautisko tiesību normu pārkāpumu attaisnošanu, kā arī propagandas vēstījumu izplatīšanu. Iespējams, tāpēc partijas līdzpriekšsēdētājs Miroslavs Mitrofanovs saprot, ka, patiekot Saeimā, LKS būs nolemta darbam opozīcijā. Tagad nav runas par varu. Galvenais ir nodrošināt iespēju runāt no Saeimas tribīnes. Tas ir vismazākais mērķis, kurš ir iespējams mums sasniegt un kuru mēs sasniegsim, protams. Šoreizējos apstākļos, kad ir naida runa attiecībā, šī kampaņa ir ļoti plāša un tā skar mūsu partiju un visu Latvijas Krievu kopienu. Domāt vai cerēt uz kaut kādu vāru, tas nav vispār iespējams. Mitrofanovs to, ka pēc reitingos Latvijas Krievu Savienībai, kas ir pārstāvēta gan Rīgas domē, gan vairākās citās pašvaldībās, gan Eiropas parlamentā, spējusi pietuvēties pirms gada dibinātā partijas stabilitātei, skaidro ar konkurentu prasmi izmantot sociālo tīklu laikmeti. Mūsu sabiedrība ļoti krietni izmainījies pēdējo 30 gadu laika, un tie izglītoti daudz lasījušie cilvēki, grāmatu bērni, viņi ir aizgājuši no skatuves. Tagad ir cita paudze, ar kuriem ir jārunā ar vienkāršotu valodu, ar ļoti primitīviem saukļiem. Mēs to neprotam. Sociālajos tīklos ļoti aktīvais stabilitātei līderis Aleksejs Rosļakovs, kurš pagājušā gada sākumā domāja, ka sadarboties vajadzētu ar jaunajām opozīcijas partijām, piemēram, deputāta Alda Govzim un Viečeslava Dombrovska tolaik dibinātajām vai iecerētajām, tagad apgalvo, ka partija startēs saviem spēkiem. Netiks piesaistīta pat biedrība Tautas kalpi, ar ko stabilitātei solīja veidot kopīgu vēlēšanu platformu. Būties partijā ir uzņemta videoblogere Glorija Grefcova, kurai sociālajā tīklā TikTok ir vairāk nekā 70 tūkstoši sekotāju. Da. Мой кандидат – это Алексей Росликов и партия «Стабильность», партия «Стабилитате». Стабилитатей лидер iepriekš organizēja protestus pret COVID-19 ierobežojumiem. Bet kopš kara sākuma partija pievērsusies citām tēmām. Neizpratne par Ukrainas atbalsta pasākumiem un karogu izkāršanu, iebildumi pret sankcijām pret Krieviju, aicinājums vienēt tā dēvēto uzvaras dienu.
Rosļakovs gan apgalvo, ka partija nemeklējot vieglu popularitāti. Latvijas-Krievu savienība un Saskaņa savukārt visu laiku runā tā, lai, teiksim, izdabūtu pilnīgi visiem un saglabāt attiecības pilnīgi ar visiem. Ir tādi momenti, kur jums vienkārši jārunā no dveseles, no tā, ko jūs domājat un kā jūs to redzat, nevis kā tas ir izdevīgi. Līdz ar to tas ir mūsu jaunā politika. Mēs runājam to, kas ir galvā, nevis to, kas ir uz dotu momentu, tā teikt, ejošais materiāls. Ja? Nē. Atbildot uz jautājumu par partijas pozīciju Ukrainas kara jautājumā, Rosļakovs mēģina iegalvot, ka šis jautājums viņiem neesot svarīgs, jo viņi esot Latvijas patrioti. Un mēs tikai pa iekšējām problēmām. Ja kaut ko mēģina mums no āras, teiksim, to piesaistīt, esmu pret to. Nerunājot par konkrētu situāciju, runājot konkrēti par valsti. Tas ir mana zeme. Un es pilnīgi darīšu visu, lai šeit būtu labi. Un ja, man pa lielam ir vienalga, kas notiek apkārt. Galvenais, lai šeit būtu viss kārtība. Uz krievvalodīgo vēlētāju vismaz sākotnēji varēja pretendēt arī partija Republika, kuru iekšējo intrigu rezultātā otram līdzpriekšsēdētājam, bijušajam iekšlietu ministram Standim Girdinam, zaudēja Vjačeslavs Dombrovskis. Tagad kādreizējais Atlara reformu partijas dibinātājs, kas vēlāk Saeimā ievēlēs no vienotības, pēc tam pabija arī Saskaņas biedrs un premjeramata kandidāts, vēlēšanās startēs no attīstībai par, kā partijas Latvijas attīstībai biedrs. Lai gan apvienības Latgales saraksta bijusī lokomotīva Mārtiņš Bondars vēlēšanās nestartēs pret viņu sāktās krimināla vajāšanas dēļ, Dombrovskis tomēr startēšot no kāda cita apgabala. Ja pirms 4 gadiem Dombrovskis kā Saskaņas saraksta līderis sūdzējās par to, ka partiju vienmēr atstājās sarkanajām līnijām, šobrīd viņš apzinoties, attieksme pret karu Ukrainā būs tā, kas pati šorudeni novilks šīs līnijas. Skatījums uz notikumiem Ukrainā, attieksme pret Putinu, attieksme pret Krievijas izraisītu agresiju Ukrainā. Šis ir absolūti, absolūti pirmais, galvenais, es teiktu, ka es jau teicu, šis lakmusa tests, diemžēl, tādī cilvēki, kā tādī politiķi, kā Rosļakov, Krievu savienība, un es domāju, ka lielā mērā arī Saskaņa šo nesaprotu. Un kā izriet no socioloģiskiem aptaujām, apmēram pusi, 50% no krievvalodīgo ir tāda, es teiktu, Šrödingera stāvokli, proti tā izvairās dot atbalstu, skaidru atbalstu vai no vienai, vai no otrai pusi. Un šī noteikti ir daļa, par kuru es uzskatu, kā valstiski ir svarīgi pacenēties. Pat divu partiju vadībā pēdējo gadu laikā pabija Saeimas deputāte Jūlija Stepiņenko, kura bijusi gan Alda Gobzema partijas līdzpriekšsēdētāja, gan Šlesera partijas Latvijā pirmajā vietā oficiālā valdes priekšsēdētāja un prezidenta amata kandidāte. Tagad par saviem politiskajiem plāniem viņa runāt ar de facto atteicās, sakot, ka kaut kad vēlāk būšot paziņojums. Visticamākā versija ir viņas starts no pavisam nesen vēl reģionālās sīkpartijas likums atbildība kārtība. Aprīlī par tās vadītāju ir kļuvis deputātes vīrs, bijušais Rīgas domnieks Vjačeslavs Stepiņenko, kurš de facto paziņoja, ka par saviem plāniem 14. Saeimas vēlēšanu sakarā partija informēs Latvijas sabiedrību centralizēti jūnija beigās.